49. psalms dziedātāju vadonim no korahītu dziesmām. Uzklausiet to, visas tautas, lieciet vērā visi, kas apdzīvojat pasauli. Jūs cilvēku bērni, visnotaļ bagāti un nabagi, visi līdzi. Manas mutes runa, lai ir gudrība, un manas sirds pārdomas, lai ir dziļa patiesība. Es savu ausi pievērsīšu gudras līdzības vārdam un savu mīklu izteikšu ar cītaras skaņām. Kāpēc gan man ļaunā dienā bīties, kad ap mani plosās manu vajātāju negantība? Viņa paļaujas uz savu padomu un lepojas ar savu lielo bagātību. Taču neviens ar naudu nevar savu brāli izpirkt, nec Dievam dot par viņu atpirkšanas maksu no nāvis. Visai augsta būtu viņas dvēseles cena, tā, ka viņam no tā jāatsakās uz mūžiem, lai tas dzīvotu mūžīgi un kapā neredzētu, jo redzi, gudri vīri mirst, bezprātis un nepraša, visi vienādi iet bojā un savu mantu atstāja citiem. Kapi ir viņu nami uz mūžiem un viņu mājokļi uz audžu audzēm, kaut arī viņi savā vārdā nosauc veselas valstis. Tomēr cilvēks nepastāv savā godībā, viņš ir līdzīgs kustonim, kam dara galu. Tā klājas tiem, kas pārmērīgi paļaujas uz sevi. Tā beidzas to ceļš, kas par daudz lepni uz savām runām. Nāve tos gana kā avis, taisnā ceļā tie nonāk tās valstī. Pienāk rīts, un viņu augums sairst, pazemi kļūst viņiem par mājokli, bet taisnie valdīs pār viņiem, rītam austot, taču manu dvēseli atpestīs Dievs, no pazemes varas viņš mani ņems pie sevis, tāpēc nebēdā, ja kāds kļūst bagāts, ja vairojas viņa nama spožums, jo mirdams viņš neko nespēja līdzi paņemt, viņa godība neiet viņam līdzi. Jebšu viņš arī savā dzīves laikā daudzinātu sevi par laimīgu un ļaudis slavētu viņa gara rosmi, ka tā viņam sagādājusi labas dienas. Tomēr arī viņš noiet pie tēviem, kas gaismu vairs neredz nemūžam, cilvēks, kas dzīvo godībā un tomēr bez dziļāka ieskata, lietu būtībā ir līdzīgs kustonim, kuru vienkārši nokauj. 50. psalms, Asafa psalms. Dievs, stiprais Dievs, kungs uzrunā un uzsauc visai zemē no rītiem līdz vakariem, no Ciānas, kas ir skaistuma vainagojums, Dievs staro sava spožuma gaismā. Mūsu Dievs nāk un necieš klusu, iznīcības uguns iet viņam pa priekšu un stipra vētra plosās viņam visapkārt. Viņš uzsauc debesīm augšā un zemei, lai tiesātu savu tautu. Sapulcējiet manus svētos, kas upurēdami slēdz ar mani derību, un debesis pauda viņa taisnīgumu, jo Dievs pats ir tiesnesis. Klausies, mana tauta, es runāšu, Izraēli, es brīdinu tevi, es Dievs, es esmu tavs Dievs. Nevis tavu kaujumo upuru dēļ norāju es tevi, tavi dedzināmie upuri ir vienmēr manu acu priekšā. Es neņemšu vēršus no tava nama, nec āžus no tava ganāmā pulka, jo man pieder visi meža zvēri, visi kustoņi pa 1000 kalnos. Man ir zināms ik viens putns gaisā, un visi lauku kustoņi ir manā ziņā. Ja man gribētos ēst, tas man nebūtu tev jāsaka, jo man pieder pasaule un viss tās pilnums. Vai tad, lai es ēdu vērša gaļu un dzeru āža asinis? Nes Dievam pateicību kā upuri, un tā pildi visaugstākajiem savus solījumus, un piesauc mani bēdu laikā, tad es izglābšu tevi, un tev būs mani godāt. Bet bez dievim tas kungs saka, ko tu daudzini manus likumus un ņem manu derību savā mutē? Ja tu ienīsti pamācību un laidi manus vārdus pār galvu,
Kad tu redzi zagli, tu esi viņam par draugam, tu piedrojies ar laulības pārkāpējiem, savai mutei tu ļauj vaļu runāt ļaunu, un tava mēle pauž melus. Tu sēdi un runā ļaunu pret savu brāli, tu apmelo savas mātes dēlu. Tā tu dari, un kad es ciešu klusu, tu domā, ka es esmu tāds pats kā tu. Tādēļ es pārmācīšu tevi un turēšu to tev acu priekšā. Ievērojiet jau to jūs, kas Dievu aizmirsuši, lai man jūs nav jāsaplosa un glābēja jums nebūs. Kas pienes upurim pateicību, tas tur mani godā, un tas ir tas ceļš, kā es tam rādīšu pestīšanu. 51. psalms, Dāvida dziesma, dziedātāju vadonim, kad pravietis Nātāns nāca pie viņa, pēc tam, kad viņš bija grēkojis ar Betsebu. Apžēlojies par mani, ak, Dievs, savā žēlstībā, izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā, mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darījis to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisni savos spriedumos un nevainojumi savā tiesneša darbā. Redzi, vainas apziņā es esmu zemdināts un grēkos māte man ir ieņēmusi. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpta sirds dziļumos, un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Šķīstī mani no grēkiem ar īzapu, lai es topu šķīsts. Mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Liec man atkal baudīt prieku un labsajūtu, lai līksmojas kauli, kurus tu esi man salauzījis. Apslēp savu vaigu manu grēku priekšā un izdzēs visus manus noziegumus. Rādi manī, ak, Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no sava vaiga un neatņem no mani savu svēto garu. Atdod man atkal atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Es mācīšu pārkāpējiem tavus ceļus, lai grēcinieki atgriežas pie tevis. Glāb mani no asins grēka, ak, Dievs, tu mans pestītājs, lai mana mute gavilēdama daudzina tavu taisnīgumu. Kungs, atdari man manas lūpas, lai mana mute teic tavu slavu. Jo tev nepatīk kaujamie upuri, un ja es tev dotu dedzināmo upuri, tu to negribētu. Upuri, kas patīk Dievam, ir satriekts gars, salauztu un sagraustu sirdi tu, Dievs, nenoraidīsi. Dari labu Ciānai, savā žēlstībā uzcel Jeruzālemes mūrus, tad tev patiks taisnības upuri, dedzināmais un kopējais sadedzināmais upuris, tad ļaudis upurēs vēršus uz tava altāra.